Sveicināti televīzijas skatītāji, ir sācies TV Kurzemes ziņu laiks un šodien raidījumā stāstīsim jums par šādām aktualitātēm. Izmaiņas augstākās izglītības modelī rada bažas par jūrniecības koledžas nākotni. Būs sabiedriskā apspriešana par uzņēmuma DG termināls darbības paplašināšanu. Sākas starptautiskā zvaigžņu festivāla mēģinājumi. Jaunais augstskolu iekšējās pārvaldības modelis paredz, ka koledžas turpmāk neietilps augstāko izglītības iestāžu tipoloģijā. Šīs izmaiņas skars arī Liepājas jūrniecības koledžu, kuras direktors jau tagad paredz, ja tās stāsies spēkā, izglītības iestādēs saruks audzēkņu skaits. Februāra vidu valdībā tika izskatīts augstskola iekšējās pārvaldības modelis, tajā norādīts, ka, lai paaugstinātu nozaru starptautisko konkurētspēju, ir nepieciešami vairāki risinājumi, kas fokusējas trīs virzienos – pārvaldību, finansējums un cilvēku resursi. Izmaiņas skars arī koledžus, kas Latvijā atšķirībā no citām Eiropas valstīm vienlaikus ir gan profesionālās izglītības, gan arī augstākās izglītības institūcijas. Sakuma stādītāja tipoloģija, kas bija paredzēta, koledžam būtu tā, ka jāsaglabā savu vietu augstskolu telpā. Tad jaunā tipoloģija, sakot, ka mēs parādīsimies tikai profesionālās izglītības likuma kontekstā, bet pats interesantākais ir, ka netiksim definēti, tad kura līmeņa programmai mēs piederam. Tad koledža palika tikai kā institūcija ar nosaukumu koledža, ar iespēju izvēlēties joprojām pirmā līmeņa augstāko izglītību. Šajā modelī Vladimirs Dreimans saskata iespēju daļai koledžu akreditēties kā augstskolām, taču dažām piedāvāt palikt profesionālās izglītības augstākajā modelī. Pašreiz Liepājas jūrniecības koledžā mācās aptuveni 1100 audzēkņi, taču, ja tiks nolemts samazināt koledžu status, skolas direktors paredz studējošo jauniešu skaita samazināšanos. Jaunieši, tad, kad viņi izvēla skolu, nevienmēr dod sev atbildi uz to, tad, kuru profesiju viņi ir izvēlējuši, bet noteikti dod sev atbildi, uz kuru līmeni izglītību viņi pretendētu. Izglītības un zinātnes ministri Ilga Šuplinska gan esot teikusi, ka pašreiz vēl viss neesot līdz galam nolemts un katras koledžas situācija tikšot izvērtēta atsevišķi. Jūrniecības koledžā viesojās arī satiksmes ministrs Tālis Linkens, lai runātu par izglītības iestādes nozīmīgumu nākamo jūrnieku sagatavošanā. Valdība ir apstiprinājusi jaunu augstākās izglītības pārvaldības modeli, kas nosaka, ka dažādām mācību iestādēm savā starpā ir jāsadarbojās. Un es ļoti ceru, ka jūrniecības iestādes, tas ir Jūras akadēmija un Liepājas jūras koledža, atradīs to pareizo sadarbības modeli, lai neviens nebūtu zaudētājs, lai abi būtu ieguvēji. Mēs savu virzienu jau sen esam redzējuši, kā Liepājas jūrniecības akadēmija, bet kapacitāte šobrīd mums ir tāda, un principa pati profesija no mums prasa sagatavot cilvēkus, kuriem koledžas izglītība ir nepieciešama, bet ar to pašu laiku pietiekoša. Līdz šī gada 30. jūnijam atbildīgajām ministrijām un izglītības un zinātnes ministrijai jāsagatavo un jāiesniedz ministru kabinetā informatīvo ziņojumu par turpmāku risinājumu saistībā ar koledžu status profesionālās izglītības iestāžu sistēmā, ievērojot attiecīgās nozares prasības un specifiku. Līva Miezaigars, Breču TV, Kurzeme. Saimes aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisija informē, ka Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta autoparka atjaunošanai līdz 2028. gadam nepieciešama 85 miljonu eiro. Dienests informē, ka arī tehnikas skaits iestādē vēl joprojām neatbilst noteiktajām normām. 246 transporta līdzekļu lietošanas laiks pārsniedz 10 gadus. Neskatoties uz to, ka no 2014. gada līdz 2018. gadam 37 miljonu eiro vērtībā iegādāt 84 transporta līdzekļi. Tomēr to kopējais skaits nav palielinājies, jo vecie tiek izņemti no eksploatācijas. Lai sasniegt valdības noteikumu prasības, līdz 2028. gadam jāiegādājas ne tikai 421 jaunu transporta līdzekli, bet arī no 91 depo 81 esot jāatjauno, jo ēkas atrodas sliktā tehniskā stāvoklī.
Ministru kabineta sēdē tika atbalstīts Latvijas Nacionālais attīstības plāns 2021. Līdz 2027. Gadam, un tā ietveros veloceļu izveidē iezīmēt 23 miljonu eiro. Pirmo reizi nacionālā līmeņa plānā tika iekļauts priekšlikums par velo infrastruktūras attīstību un to atzīst par kvalitatīvas dzīves vidas nodrošināšanas uzdevumu. Par naudas ieguldījumu minētai infrastruktūrai vēl paredzēts saruns ar Eiropas komisijas pārstāvjiem, taču satiksmes ministri uzskata, ka iebildumu nebūs. Liepājas pārstāvniecībā Rīgā šobrīd apskatāma diviem vienas dzimtas ārstiem Rasmai Kaju un Olevam Kaju veltīta izstāde, kas drīzumā interesantiem būs pieejama arī Liepājā Rīgas Stradiņa universitātes filiālē. Interesanti eksponāti izstādē ir rūtiņu klades, kurās ilgadējā Liepājas medicīnas skolas direktore Rasma Kaju ar roku rūpīgi pārrakstījis tolaik padomju gados nepieejamas padomju cilvēkiem nevēlamas grāmatas. Veidojot izstādi par no jau aizsaulē aizgājušajiem ārstiem Rasmu Kaju un Olevu Kaju, rakstniece Lāsma Gaitniece sazinājusies ar Rasmas mazdēlu Ivo, kurš ģimenes mājas bēniņos atradas aptuveni 100 vecmāmiņai piederējušas rūtiņu klades. Tajās daktere Rasma Kaju brīvajā laikā pārrakstījusi daudzas neskur sadabūtas padomu gados nevēlamās literatūras sarakstā iekļautas romānus, acīm redzot tādējādi veidojot savu bibliotēku. Pastāvēja tāds aizliegtās literatūras saraksts uz vairāk nekā 90 lapām. Ja mēs tā tīri literatūra zinātniski tam pieietu, ja, nu, tā literatūra nav, teikt, nav īpaši nu, augstvērtīga. Bet no otras puses ir jāņem vērā tas, ka jā, tie ir romāni, pārrakstīti romāni, kurus nu, nevarēja tajos laikos iegādāties, kurus neizdeva. Jā. Un kuri visticamāk ceļoja no vienām rokām pie nākamajām. Rasmas mazdēlu Ivo šāds bibliotēkas esamība joprojām pārsteidz, jo ne mājās, ne vecmāmiņas darba vietā nekad nav redzējis viņu pārrakstām grāmatas. Nav informācijas, man nav pat vairs kam pajautāt. Kāds mans tēvs, diemžēl, arī ir kā saka, aizgājis mužībā. Un viņš arī būtu tas, kurš varētu pateikt, viņš ir tomēr Rasmas vecākais dēls, viņš arī varētu pateikt to, kāpēc viņa ir rakstījusi, pa kuru laiku viņa ir rakstījusi. Bet tagad man nav neviens cilvēks, kam pajautāt, diemžēl. Lāsma Gaitniece 2018. Gadā izdeva grāmatu Dziednītes pie jūras versiju par Liepājas medicīnas vēsturi, un pēc tam vēlējusies sabiedrību plašāk iepazīstināt ar grāmatā pieminēto mediķu Rasmas Kaju un Oleva Kaju devumu Liepājai. Rasma bija ķirurģa un ilgadēja Liepājas medicīnas skolas direktore. Savukārt viņas dēls Olevs Kaju savu mediķa karjeru sāka Liepājā, bet vēlāk strādāja Stradiņa klīniskās universitātes slimnīcas ķirurģijas klīnikā. Liepājā gan vienu, gan otru zina ļoti labi un izrādās, kas man bija patīkams pārsteigums arī Rīgā, ka uz šo izstādi nāk cilvēki, visdažādākie. Rasmas Kaju mazdēls Ivo savu dzīvi nav saistījis ar medicīnu, bet ar vecmāmiņas paveikto lepojas ne tikai profesionālajā ziņā, bet arī saistībā ar viņas izveidoto bibliotēku, rūtiņu kladēs pārrakstītajām grāmatām. Daļa no tām pavasarī būs apskatām arī Liepājas Stradiņa universitātes filiālē. Ines Ķester, Elvis Puķevits, TV Kurzeme. Liepājas speciālās ekonomiskās zonas JADGA termināla ziņo, ka 2020. Gada 6. Martā 17.30 Grīzupes ielā 2 norisināsies sabiedriska apspriešana saistībā ar plānotajām izmaiņām uzņēmuma A kategorijas piesārņojušās darbības veikšanā. JADGA termināls plāno papildināt sortimentu ar jauniem produktiem un palielināt esošo pārkraušanas apjomus. Iedzīvotājs savu viedokli par to var iesniegt līdz 6. aprīlim valsts vidas dienas Liepājas reģionālajā vidas pārvaldē. Ņemot vērā, ka pagājušajā nedēļā Liepājās Liežu ielā daļai nojauc bijušās eļas fabrikas kompleksā esošā slavenā arhitekta Berča projektētās ēkas, arhitekta Laura Kozlovska rakstiski lūdz Nacionālo kultūras mantojuma pārvaldi nekavējoties rīkoties un atrast risinājumu, kā pasargāt pilsētas industriālo un kultūras mantojumu no turpmākas iznīcināšanas. Iedzīvotāji aicinātu parakstīt arhitekts vēstuli un to var izdarīt tirdzniecības nama Kurzemes salonā Mala un kafejnīcā Valhalla.
Liepājas koncertzālē Lielais Dzintars no 7. līdz 14. martam norisināsies ikgadējais starptautiskais zvaigžņu festivāls. Šogad mūzikas cienītājiem būs iespēja apmeklēt dažādus koncertus, kuros izskanēs džēza, modernās un vokālās mūzikas interpretācijas. Uz skatuves kopā ar Liepājas simfonisko orķestri kāps mākslinieki no vairākām pasaules valstīm. Tostarp starptautisku ievērību gūšās dziedātājas Maja Kovļevska un Marija Mendeša. Ja 28. reizi Liepājā norisināsies starptautiskais zvaigžņu festivāls un to organizators Liepājas simfoniskā orķestra direktors Uldis Lipskis atzīst, ka tā rīkošanai piešķirtais finansējums esot maz, tāpēc piesaistīt lielus un zināmus māksliniekus nevarot, bet viņi neveidojot festivāla esenci. Galvenais esot Liepājas gars, orķestra dvēsele un mūziķu kalpošana mākslai. Viņi būtu blīvākā slānī, mums ir bieži vien tā, ka mēs uzaicinām vienu, divas tādas smagsvaras zvaigznes un pārējos, kas ir lieliski mūziķi, bet ne ar tik lielu vārdu un ne ar tik lielām ambīcijām uz savu apmaksu. Bet tad būtu acīm redzot blīvāk šis te zvaigžņu kopums. Šī gada festivāla smagsvars esot soliste Maija Kavaļevska, kura dzied galvenās lomas uz opernamu skatuvēm Austrālijā un Eiropā. Brazīliešu basģitārists Mišels Papakiņa, Čīlē dzīvojušais latviešu pianists Armands Ābols un citi. Savukārt festivālu atklās Ērika Ešenvalda pirmatskaņojums Artikas vīzija jūra, kas sarakstīts saksofonistam Oskaram Petrauskam. Es varu teikt par to festivāla daļu, kurā arī man tas gods piedalīties, ka ir prieks par kārtējo latviešu jaundarbu. Pa Ešenvaldu un par saksofonu koncertu vēl vienu. Ir prieks, kad, kā lai to pasaka, ka nav tādas otrās vai trešās šķiras mūzikas, ka viss repertuārs, kas ir šajā festivālā, ir augstas kvalitātes un laba mūzika. Un cerams arī labā izpildījumā, to jau mēs vēl redzēsim. Tikai pēc mēģinājumiem es varēšu jums pateikt, cik talantīgs ir katrs atbraukušais mākslinieks, jo visi ieraksti ir tikai ieraksti. Kad notiek dzīvais koncerts, tad tas izraisa daudz vairāk emociju nekā mēģinājumā, vai arī tiek pamanītas kļūdas. Liepājas simfoniskā orķestra direktors Uldis Lipskis stāsta, ka neskatoties uz to, ka pilsētā kultūras programma esot samērā plaša, tomēr kopš festivāls notiek jaunajā koncertzālē apmeklētājs skaits trīskāršojies. Anna Jakštēla, Vīspuķēvits, TV Kurzeme. Tas šoreiz ņās arī vispaldies, ka skatījāties un tiekamies atkal nākamajā ziņas laidumā. Uz redzēšanos!